mākoņais, gaisa temperatūra no 0 līdz plus 3 grādiem par braukšanas apstākļiem, tad vietām Rīgas apvedceļš Jūrmalas apkaimē un daudz vietu Latgalē uz autoceļiem šobrīd veidojas aplidojums. Un arī dienas laikā jārēķinās, ka valsts austrumos uz valsts galvenajiem autoceļiem, tāpat arī uz mazākas nozīmes autoceļiem, var veidoties aplidojums. Diena lielākoties būs mākoņaina, valsts austrumos arī sīki nokrišņi, savukārt Kurzemē debesis pakāpeniski skaidrosies. Bet valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains rietumu ziemeļu rietumu vējš un dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Rīgā šobrīd plus 2 grādi, mākoņu visai daudz un arī dienas laikā saglabāsies lielākoties mākoņains laiks nokrišņi netiek prognozēti un dienā Rīgā plus 2 plus 3. Šonakt Lietuvas policija.